Bet, nu, sākumā paskatīsimies vēl dažus fragmentus no pat notikušās mums tik vēsturiski veiksmīgās jauktās 1+1 stafetes. Pirmoreiz vēsturē Latvija pirmajā trīniekā. Tā, esam Ilmāru Brīci sazvanījuši. Jā. Halo, sveiks Ilmār, nu apsveicu ar vēsturisku panākumu. Liels paldies, jā. Uzreiz īsumā, kamēr nu, emocijas vēl nav atzisušas, tavs pirmais komentārs. Nu, pirmkārt, tev laikam lieliski šaušana abiem. Nu, varēja būt arī vēl labāk, protams, nebija jau tā, ka būtu perfekti, bet jā, nu, bet kopā viss sākās, jā. Nu, es ceru, ka baibai šī stafete tik ļoti sekmīgā palīdzēs nākamajos atlikušajos posmos tīri psiholoģiskā ziņa. Noteikti tas bija, tieši tas bija vajadzīgi. Nu, par Andreju, mēs tagad ekrānos viņu tūplānā redzam, nu, viņam pēdējās divas distances izcilas vienkārši, gan iedzīšana, gan šī. Jā, nu, jā, sprintā nesanāca, bet pāri jau viņš izdarīja praktiski perfekti. Nu ko, pirmoreiz trīniekā mēs esam un patiesībā ar šo pāri. Mēs jau tā sezonas laikā arī ar kolēģiem runājām. Nu, ja baiba ar Andreju labi sašaus, nu viņiem reāli cīnīties par trīnieku. Šodien tas pierādījās. Nu, protams, jā, bet nu, pretendenti jau te ir daudz komandas. Tā ir tāda, tāda disciplīna, kurā nekad neko nevar Protams, neko... protams. Visās biatlona lielvalstīs. Mums ir lielākais prieks par šo pāri, protams. Trešo vietu arī sāks apbalvošanu. Nu, tā es tādu priekšā tos, kur apbalvos. Ja es pareizi sadzirdēju, tad Čehijas biatlona federācijas prezidents, tā diezgan grūti sadzirdēt diktoru saprast. Trešā vieta Latvijas pāri. Pirmoreiz vēsturē. Uz goda piedestāla Latvijas biatlonisti, jebkurā no stafetēm pasaules kausa posmos, Baiba Bendika, Andrejs Rastorgujevs. Otrā vieta Šveicas pāri. Ami Baserga, Niklas Hartvegs. Lielisks sniegums arī viņiem. Otrajā vietā viņi nekad nav bijuši šajā 1+1 stafetē. Es neatceros, kad pēdējo reizi Šveica jebkurā citā stafetē vispār bija otrajā vietā. Jā, bija viena sezona, atcerēsimies viņiem, sieviešu stafeta bija divas vai trīs reizes vienā sezonā trešajā vietā, un nu tad vēl visas trīs māsas startēja, un vēl Baserga vēl tad nebija komandā, un Hartvega arī vēl tad nebija komandā. Hartvegs atgādāšu ir līderis pasaules kausa kopētējumā. Vecumā līdz 25 gadiem, un ja tā turpinās atlikušos divus posmus, viņš arī iegūs mazo kristālu globusu. Pirmā vieta Norvēģijai. Mārte Ulsbe Reiselanne un Vetle Šiestads Kristiansens. Nu, pasaules čempionātā Reiselanne bija pārī ar Johannesu Tīņies B. Viņi uzvarēja arī pasaules čempionātā. Šajā 1+1 jauktajā stafetē. Nu, vēl pēdējā apbalvošana un jā, nu, Norvēģu biatlonisti arī maskās, jo viņiem mēs jau zinām, jau pirms posma bija tur Legreits
ļoti vieglā formā, bet tomēr pozitīvs COVID-19 tests bija un aizdomas par brāļiem. Tagad tur trīs biatlonistes un tāpēc, protams, sargā sevi, sargā citus. Un šādi piesardzības līdzekļi ir pilnībā saprotami un tikai atbalstāmi. Nu ko, priecājamies vēlreiz par mūsu biatlonistiem, Baibu Bendiku, Andreju Rastargujevu. Pirmais vēsturiskais piedestāls stafetēs pasaules kausa posmos Latvijai un atvadamies no Novo Mesto šo sezonu ar cerībām uz nākamo sezonu, sekmīgu sezonu šeit, Novo Mesto pasaules čempionātā.